kustēja. Un es rikšiem aizskrēju līdz tam dzīvoklim. Un tur jau, man tur bija mufe bija, un man tai mufitē bija ielikti papīri šad. Un viss. Un tā nauda man vēl bišķi, bet es tai mufē bija ielikusi tur. Paģēr to naudu, paģēr to mufi. Un kājām prom uz Bogotovu. 50 km. 50 km. Un tas bija aprīļa mēnesis. Atceros to, ka man bija tādi, senākā bija tādi gumijas zābaki uz papēžiem, ja, ievēlt mums skurps iekšā. Mīlīt, man noberts tās kājas, es nometu tās zābakas plikām kājām gāju, tāpēc jau man tās kājas tādas ir. Sasāvs taču viss ir. Jā, man bija visas kājas beigtas, man bija viss vienu ledus, tak bija jau pavasars, es gāju un es muku. Un tad, kad es tiku līdz Bogotolai. Aplikām kājām. Un tad es, man tie zābaki bija, es ņēmu tos zābakus līdzi, es domāju, man vajadzēs uzvilkt, bet pēc tam vairs nevarēju kājā dabūt, man bija tādas kājas kabluķi. Tagad aizēju tagad līdz tajam Bogotolai, līdz stacijai es neeju. Es tagad, domāju, iešu uz to preču staciju. Domāju, es tikšu kādā preču vagona augšā un tā kādu gabalu pabraukšu jeb katru barīšu. Nekā, tur var sakot, nevienā tādā vilcienā vairs iekšā netiek. Es izskābu gan Marīnskā laukā. Un sēdēju un gaidīju, man bija kas jau, man bija tās speķegabals iekšā tajā somā. Tur viens vecs vecītis sēdēja uz trepēm, gribēja laikam šausmīgi ēst, arī visu laiku turēja nabazīšu tā švaks. Es to speķegabalu viņam atdevu, ja. Un tad es gāju, domāju, pajautāšu, vai tie vilcieni, kā tur ir tie vilcieniem, vai tiek vai netiek kaut kā. Man vēl bibišķi nav, man bija 250 latu rubļu, toreiz jau rubļi bija. Un var sakot, viņi man teica, ka tagad bija tā, nepietur vairāk viss mazās stacijās, pietur tikai Krasnojarskā, tādās lielās stacijās. Izlaišu, bet neuzņem nevienu. Es domāju, ko man tagad darīt? Nu, neko, jāsēd, jāgaida, ka būs kāda vakance kaut kur, kaut kā varēs tikt iekšā. Ja kāds kāp Marīnskā laukā, tad es varētu vēl kaut kā iekāpt, jā, bet ja nekāp, tā nekas neiznāk. Nu, nav. Viena diena paiet, otra diena paiet, treša diena paiet, es sēdu Marīnskā stacijā un gaidu. Nu, tad, laikam, trešā, ceturtā dienā, pasakot, apstājās, ir vilciens un es tiek iekšā, bet tas vilciens neiet uz Maskavu, bet viņš iet uz pa to otru līniju, kur tas bija uz Erivānu vai kur viņš gāja tur, ja. Tur tajā vilkā man jākāp ārā bija un jāgaida atkal tur kāda. Es neatceros, es kas tā pa pieturu bija. Es neesmu neko pierakstījis. Kas tā pa pieturu bija, izkāp ārā, nu tad, bet tur nedabū ilgi gaidīt. Tur man pagadījās tāda laimīga būšana. Tur stāvēja viens, nu, viņš brauc bija atvaļinājumā uz māju no dienesta. Nu, un es viņam saku, es saku, tādu lietu, es saku, netiek, oj, mēs jūs palīdzēsim, imam pa mūžam. Nu, un var sakot, viņi iekāp iekšā, un es arī iekāp iekšā tajā vagonā. Uz augšējā plaukta, tur viņiem tas peķels, es ar tam peķelēm, tur sarāgos maziņu un brauc man līdz Maskavai. Un aizvēl līdz Maskavai man. Maskavā naudas man vairs nebija. Es piegāju pie tām kasēm, tur stāvu leģionāri. Puiks. Bet līdz Maskavai tie bija krievi cilvēki, kuri jums palīdzēja? Jā, jā. Bet viņi nojauta kaut ko, jeb labi bija, es jeb gaidīja no jums es kaut ko? Es neko viņiem nesolīju, es lūdzu, ka es izmisumā, kad es nevaru tikt prom, vai viņi nevar tam palīdzēt. Viņi jā, labi. Viņi var palīdzēt un labprāt. Nu, tādi izolīti cilvēki bija. Mm-hmm. Nu, tā, es tad tiku līdz Maskavai. Maskavā pie kasēm tu piegāji, tur latvieši gadījās, no leģera brauca uz māju, pasakot, un akau, tie man akau biļeti paņēma, tad akau, es teicu, man naudas nav, es atdošu Rīgā, kad brauks, es atbraucu Rīgā, tad es viņiem atdevu naudu, viņi atstāja man savu adresi un samaksāju, un visi, es biju mājā. O tāds man bija tas. No leģeri. Leģeri cilvēki, jā. Tad bija ātrāk atbrīvot kaut kādi 40. Nu jā, nu viņiem jau bija, viņiem jau bija dažādi termiņi, tad jau, jā. Nu jā, nu tā. Nu tā es tiku Latvijā.
Un tad es satiku mammu, un tad es biju devītās debesīs.